Re! Viss ēters ir te! Mēs Vecrīgā doma laukumā filmējām Londonu, un šī lauva ir Trafalgar Square lauvas kopija, un atverot Kaļģibas kultūras centru, mēs viņu atradām šeit, un viņa nejauši kļuva par mūsu tādu neatkarības un drosmes simbolu. Un daudz cilvēku pazina šo ēku kā ēka ar lauvu. Šajā ēkā skolas ielā nu jau apaļus 10 gadus mīt Kaņepes kultūras centrs. Viena no zināmākajām alternatīvās kultūras vietām Rīgā šajās dienās vajadzēja būt pilnībā restaurētai. Tomēr pandēmija un izmaiņas starpvalstu politikā ir darījuši savu. Plānoto līdzekļu izrādījās nepietiekam, tādēļ šobrīd pabeigta ir tikai daļa fasādes. Gan būvniecības izmaksas ir palielinājušās, gan arī atklājās vēsturiskā ēkā visu laiku visādi pārsteigumi. Mums nav variantu nepabeigt līdz oktobrim, jo tad sākās ziemas sezona un mēs nevarēsim būt ārā, un tas radīs lielus riskus. Tā kā mums ir priekšā ļoti aktīvs vēl pusgads, lai sasniegt iecerēto. Šobrīd Kaņepes kultūras centrs ir uzsācis atlikušo 180 tūkstošu eiro vākšanu, kas būtu nepieciešama renovācijas pabeigšanai un dažādiem uzlabojumiem, piemēram, lifta ierīkošanai cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tomēr, kā atzīst centra radošais direktors, nepabeigtie darbi nav laupījuši jubilejas sajūtu. Mēs uzskatām šo vietu par templi vairākām kultūras nozarēm, kurām nav savu templu, kā piemēram elektroniskā mūzika, kā piemēram alternatīvas eksperimentāls kino, kā piemēram jaunu autoru dzeja. Mēs ļoti daudz sadarbojamies ar dažādām organizācijām, kā piemēram Mozaīka, un mēs esam Pride nams. Pie mums notiek pirmais Drag Queen festivāls, pie mums notiek divas Annas. Mēs dodam un radām vietu, kurā cilvēkiem ir patīkami būt un kur var tikt uzdoti dažādi neērti jautājumi. Jubilejas nedēļu Kaņepes kultūras centrs sagaidīs ar vairākiem pašmāju un ārzemju mākslinieku koncertiem, kas notiks centra pagalmā un telpās blakus esošajā ēkā. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.